Šai dienai par godu jau no agra rīta amatpersonas, militāra personas, jaunie karavīri un sabiedrotie pulcējās pie Rīgas pils, lai noskatītos svinīgo goda sardzes ceremoniju. Latvija kā pilntiesīga NATO dalība valsts esošajā ģeopolitiskajā situācijā, kad Krievija sākusi un turpina brutālo karu Ukrainā, var justies droši. Skanot NATO himnai, Rīgas pils svētā gara tornī valsts aizsardzības dienesta brīvprātīgā uzvelk tumši zilo NATO karogu. Amandai Bekerei pašai 2004. Gada 29. Martā bija vien 4 gadi. Ir ļoti liels lepnums sirdī par to, ka man bija dota šī iespēja. Es domāju, ka es arī pēc šiem 11 mēnešiem nodienējot valsts aizsardzības dienestā turpināšu arī dienēt tālāk. Profesionālajā dienestā, jā. Absolūti svētks, neskatoties, ka šodien ir lietus, mēs esam stipri parādot šo te lielo spēku. 32 nācijas šeit, un mēs esam vienota saime, lai nodrošinātu vispārēju drošību Eiropā. Jo vairāk un labāk mēs būsim sagatavojušies, jo mazāka iespējamība, ka mums kādreiz dzīvē būs jākaro vai jāpieredz tas, kas ir Ukrainā. Tā saka valsts prezidents, atgādinot, ka NATO klātbūtne Latvijā bijusi kopš pirmās dienas. Arī viņam bija liela loma sarunās par Latvijas iestāšanos militārajā aliansē. Mums aizsardzības ministrijā bija tik daudz praktiski darbi, jo pirmo reizi bija jāuzņem NATO lidmašīnas, bija jādara viss, lai būtu sakārtota likumdošana. Un atklāt sakot, es tikai atceros, ka mēs sēdējām, strādājām pie dokumentiem, tā ka tādas atmiņas nav tik ļoti izteikts, kā piemēram Prāgas samitā, kad mēs saņēmām šo uzaicinājumu. 29. Mars bija tāda pamatīga darba diena un, protams, bija mazliet arī svētki. Nozīmīgu militāru pienesumu sniedz katra NATO dalība valsts. Arī Kanāda, kas vēl palielinās savu militāro klātbūtni. Pēc 7. Gadi šeit, es domāju, ka mūsu karavieri saprot, zināt, Latvijas cilvēks, kultūras, vēsturē, un tagad mēs neesam latvietis, bet ir arī mūsu mājas. Un es un mana ģimene bija šeit 4 gadi, un es domāju, ka mēs esam šeit, ar Latviju, un NATO, un Kanada, un Latvija. Mēs esam stipri, labāki, viskopā. Vita un Strategers Kovaļevskis, Latvijas televīzija.